Qu'est-ce que ça? Motoriņš, vienkārši nu, tur ir tās, kas saucās, kad iedeva un cilvēki nemācēja stādāt, nodedzinājuši to, šitos, kas saucās, elektrosukus nodedzināja. Vienkārši tur pat viss ir, pat ir, var redzēt, ka viss pat ir, tas, nu, var pārklājies viss, tā viss nodedz tā, kad visi var pārklājies iešpīrkus. Un vienkārši nopirkt mazu vīlīti tādu, mazu, 55, nu, kaut kādu, 55 centi, jā. Man zina, ļoti šauriņu. Un es galvies, ka, pēc pirku, jā, bija gludās puses, tā, ka, ne, man vajag abas, man vajag normāli maliņu vajag. Un es no kaut kādām 10 atrādu vienu biju normāli, kaut kāds brāķu partija tur bija, bet vienalga atrādu normāli vīlīti. Un labi vīlējies mēs. Un te tādi, jāizvīlē, nekad es nākamo vīlēju, šis ir tāda 8 izvīlēs un vienkārši. Tas ir tieši tāds cērts. Viņš kratās. Nu, te kamera arī kratās. Ah, kamera arī kratās līdzā. Vajag. Tās, ka ir pa daudz jau. Bet labi ir, es esmu novīlējis esmu. Tā, mēģinās. Tā. Ja? Atnāc vaļā. Kur redzēt? Atnāc vāciņš. Oi, ka redzētu, ka viss ir ar varu, un šeit vienkārši ir nodila vienkārši, redziet, man te nodila, šitas variants, redziet, nodila, viss. Kā varētu šitā jau nopirkt, da būtu tā gribēt teikt. Jā, viņš arī nodils ir. Tas otrs arī nodils jau ir. Vidū ir tāds, tāds grafīts vidū ir. Redziet, grafīts arī nodils jau ir. Jā, tas pa viņu varēja pabīdīt, priekšu varēja pabīdīt. Jā, es būtu laicīgi to sapratis, būtu pabīdījis. Izzāģēju šo tādām uglītēm. Nu, grafītiem. Šo tāds mazs grafīts. Lai uzlikt te šitā uzlikties. Es gat izzāģēšu tiekšā. Tā izzāģēšu. Lai būtu kontakts. Ok, šitā pusi iekšā. Tagad paņemt, ka man zāģīts ir. Dobre, vai tā. Es nopirku tīvi zāģīti, nopirku pa 12 centiem. Es biju gal baka veikalā, tur man 3 eiro piedāvā, bet es beidzgāju baka veikalā, tur vienu grupā, man vienkārši piezāģiesim. Un super līme, ko pilīmē klāt. Un viss, mēģināsim. Tā, mēs likam iekšā. Es nezinu, cik daudz tur vajadzētu taisīt. Es domāju, ka
Nē, bet tu labi nekas. Tā, cik mums tur ir? Vēl vajadzētu pišķi, vēl pišķi. Un tad mēs super līmi ieliksim iekšā. Pusi, mēs to vadiņu pusi mēs pilsim klāt. Visi mēs neiebāzīsim šo te cormu. Vai korēs visi iebāzt? Redzēsim. Tā vēl pišķi. Tā, vēl pišķi. Okay. Izstāst, ka varētu būt pietikt. Tā, es domāju, ka šito es vienkārši sadalīšu divā daļās. Tā viena daļa. Un otra daļa, tā. Galvenais, lai šis neiznāk kāra. Tā. Tā, mēs viņš to iebāzīm iekšā. Tad cauri iebāzīm pašam. Tā. Tā mēs super līmpiņam. Tā mēs super līmpiņam. Pārdusim. Tīrs viņš ir. Tīram visu papīri. Tā, ka viņš spīdīs. Tā viņš spīdīs, tad tā vajadzētu. Nē, viņš tā spīd. Tad tā vajadzētu arī pispīst viņu. Tā taisnē ir. Lai viņš pilip. Tā, labi. Ai, nepareizi. Nē, pareizi, pareizi. Tā viņš piešķīs, klāt visu, okei. Okei, labi, viss pareizi, tā. Liekam nākamo. Tā, pirms šis jāsagatavo. Tad esmu līmi ciet. Tad, kur mums tīra. Šķīt. Liekšu tas, lai ir teļas visādas ir.
skrāvu šos, es te tīri nepareizi. Jā, būs labs šitas. Tā, paņemam. Arī mēs liekam. Laiks ir 3 minūtes. Tā, vajadzētu kaut kādas kleķinas. Tā ir pa lielu. Šitā būs ziļāk ietais. A, nē, mēs vajadzētu griezt nostisni. O, baigi dziļi jāgriež. Ok, super. A, vēl var? Vēl var, stāsīt. Tīkuļā, es attinuļā. Tā kaut kādā tieši sadlīt, kaut kādā uz pusēm tieši precīzi. Tie kaut kur 2-3 ampērs iet cauri. Tā kā, nu, tur jāstāv dzigna lampi. Tā. Vēl pišķi. Labi, ir. Ar vienu agredzu super metā. Labi, piņemsim kaut ko. Nē, labi, kāds ir pie. Tā. Mēs. Diskan daudz. Tā.
Tā. Izstāst, ka būs labi. Pēc tam mēs tur mēs mēģināsim iebās tikšā cauri. Tā viss ir, tad esam līmaļā. Tā, jāpagaidu, kad mēs sakalstu. Nā, nē, otrā pusē var laist arī pie līmetas reizi. Daudz tā līme ir. Jāpagaidu, ka tā līme sakaltīs. Un tad var mēģināt montēt kopā. Man neiet iekšā. Te, nu, bišķi jāpavīlē. Te bišķi jāpavīlē, un te bišķi jāpavīlē vīlīt vienkārši. Bišķi tikai. Tas turīts un tas turīts, un lai viņš iet iekšā tā, viņš izstās no... Ļoti liela tie grafija, bet nu labi ir, jo gribūt kalpos. Šitas ir pirms apstrādes. Izņemsim arā un apfīlēsim. Bišķi saskrāpēts ir, viņam bišķi vajadzētu. Tas, ka būs normāli. Tas viss. Pīvilīsim. Ir. Vēl varētu spārīt. Vēl varētu. Kur mums ir? Tā, tiek mēram, tas ir par to dzilzīt tieši pēc tā. Mēs tagad vēl
Kantīciņu laižam. Kantīciņu tāds. Tā. Viens. Tā, otrais man ir. Tā arī vajag tā. Mēs šeit. Sasums tur ir. Labi, lai kā citāds ir. Tā, tagad mēs liekam iekšā. Un tā, tas ir. Un labi, mēģināsim. Tā. Šito mēs liekam te. Super. Šitas tikai negatīk šāte man. Tā, ka mums ir. Pamērīsim tā, mēs pamēr tur ietiekšu. Tā, ka mums tur ir. Tā, ietiekšu. Nu šķīp, viņš šķīp, tāpēc man tur tāpēc viņš nekā iekšu. Ok, ir. Ok. Tā, super. Vajadzētu. Tā, super, tā. Nu, tā izstāst, viss tā sākums. Tāds viņš ir. Es domāju, ka kontaktu varētu vēl izvīlēt, te izvīlēt, bet es domāju, ka lai ir, pamēģinās, kā iztīsies tagad. Nu, mežonīgas ogles, mežonīgas. Redzēsim, kā būs. Tā, pili patrī. Normāli, tu vienkārši te esi super līme,
plasmasiņas pilīmieši, tie tāds mās, tāds, tāds micīts, tāds suprīm pilīmieši. Višķi no tīri visāds, tāds atskabarks, tāds dzelži un tāds plasmasiņas maziņas sagriezīši. Man tā rādās no kaut kāda, no, nezinu, ā, no kaut kādas, viss, neko vairāk nevajag. Nekārši tāpat tās papilīmēs, lai viņš nu, turās. Tas viņa plasmasa, šo pašu iepakojumu izmantošu. Labi idejas īstenībā arī. Viss, viss ir gatavs. Nē, nu es, protams, varbūt vēl salikšu. Tā prādīšu, kā skrūvējās. Tā. Latrija. Tā, es izlādēju aķīšu, lai pēc tam nav atmiņas, aklamatora atmiņa, lai pazūtu. Izlādēju pilnīgi, tad lādēju, lādēju. Jo tādas divas baterijas es sev tā vienkārši atjaunoju. Jo bijotu kapacitāte bija ļoti maz. O, beidzās. Lādējās 15 minūtes. Tad arī, nu, tas ir cits instruments, nu, tā, mēs izlikam iekšā. Normāli, normāli, viss paļi labi strādā, viss okei. Okay. Tikai redzēt, kāds gads tur ir. Tur 2003. Gads. Visu, bet aķīši man, kad bija 2006. Gads. Te ir aktīvs kurš gads. Aprāt, šis ir 2006. Gads un kots. Renovēts, renovēts aparāts, renovēts aparāts. Man jau patīk.